Hipertenzija ir slimība un riska faktors. Slimība kā tāda, kur ir jārastē, tā ar medikamentiem, tās iespējas mums ir ļoti plašas, bet riska faktors paaugstinātām asinsspiedienam ir risks saslimst ar citiem cirkulācijas traucējumiem. Kā mēs zinām, asins cirkulācija jau nav tikai ka pieņemsim sirdī vai viņi ir visā ķermenī, un visbiežāk cieš smadzeņu asinsvadi. Tā saucamie insulti rodas. Arteriāla hipertenzija ir viens no insultu pamat veicinātājiem un arī izsaucējiem. Arteriālā hipertenzija traucē arī periferajiem, ja visbiežāk to sauc par kāju asinsvadu, un, protams, arī koronāro slimību, jeb sirds asinsvadu slimību pāsināšanos. Nevajag jau aizmirst to mehanismu kā tādu, jo paaugstināts asinsspiediens nozīmē asinsvadu cietības palielināšanos. Un ja tā caurule paliek cietāka, tad tai sirdī ir vairāk jāstrādā pret pretestību. Tātad viņai vairāk jāpiepūlās, lai vienu un to pašu asiņu daudzumu dabūtu cauri šīm caurulēm, asinsvadiem uz audiem. Profesors Vilnis Dzērvu Taluts, ilgadējs kardioloģijas institūta direktors, ilgadējs Latvijas zinātnes līderis, turējis rokus pulsu Latvijas zinātnei un Latvijas publicistikai medicīnā. Šobrīd Latvijas ārstbiedrības valdes loceklis, šobrīd kardioloģijas institūta, zinātniskās padomes priekšsēdētājs, nul atzīmējis lielu dzīves un darba jubileju. Un savā jubilejas gadā kopā ar profesoru Ērgli veicis fantastisku pētījumu par Latvijas iedzīvotāju sirds riska faktoriem. Paaugstināts arteriālais spiediens ir nevēlama parādība, kuru mēs pieskaitām pie tā saucamajiem sirds un asinsvadu slimības riska faktoriem. Paaugstināts spiediens veicina sirds maspējas attīstību, veicina insultu jeb smadzeņu asinsrites traucējumus un citas nelaimes, kas ir saistīti ar cirkulācijas traucējumiem. Šis paaugstinātais asinsspiediens ir tad, ja asinsspiediens ir virs 140 mm dzīvesūdens staba augšējais augstāk, un apakšējais, jeb diastoliskais spiediens, virs 90 mm dzīvesūdens staba. Tātad paaugstināts asinsspiediens ir tad, ja jums ir 150 uz 100 mm dzīvesūdens staba, un tas ir nelabvēlīgs riska faktors. Jāsaka, ka šis riska faktors tiek pētīts, un ne tikai šis, bet arī citi pētījumi, lai spriestu par šī faktora izplatību populācijā, jeb tautā. Latvijas populācijā mēs esam pētījuši šī riska faktora izplatību pēdējo 20 gadu laikā vairākas reizes. Viens no tādiem pētījumiem bija 2009-2010 gads, un otrs pētījums 2019-2020 gads. Pirms tam arī ir bijuši šādi pētījumi, protams, bet mēs runājam par šiem diviem pēdējiem, jo tie ir salīdzināmi savā starpā pēc vienādas metodikas un vienādas aptveres. Šī aptvere ir visa Latvija. Un šis riska faktors, paaugstināts asinsspiediens, mazliet varbūt būtu jāatšķir no hipertenzijas, ko mēs lietojam šo termini hipertenzija. Tādā gadījumā, ja šis spiediens ir ilgstošu laiku, un ir jau iespējams ar medikamentozu terapiju, ja cilvēkam ir jādzer noteikti zāles, lai šo spiedienu samazinātu. Šie hipertenzijas rādītāji ir mazliet augstāki populācijā nekā paaugstināt asinsspiedienu rādītāji. Un tagad varbūt, ja man atļauts par skaitļiem mazliet, šis paaugstinātais asinsspiediens virs minētajiem skaitļiem 140-90 ir 9.–10. Gadā bija aptuveni 44-45%, nu konkrēti 44,4%. Šogad, tagad pēdējo pētījumā, šis skaitlis bija 36,3. Tātad turpat 8% mazāk nekā pirms 10 gadiem. Tā ir kopējā populācija, 25 līdz 74 gadi veci cilvēki.
Šis skaitlis, protams, ir ļoti interesants. Te gan jāsaka, ir diferences starp vīriešiem un sievietēm. Vīriešiem šī izplatība ir mazliet augstāka nekā sievietēm visos pētījumos Latvijā. Ja mēs rēķinām no veselības, no tautas veselības vai sabiedrības veselības viedokļa, šis procents gadā ir samazina risku vairāk kārtīgi. Vispār risku, sirds slimību risku, ne par 1%, bet vairāk kārtīgi. Jo katrs procents, katra procenta samazināšanās populācijā izsauc saslimstības un mirstības samazināšanos, kas ir ļoti svarīgi. Gribu uzsvērt to, ka tas ir ļoti svarīgs riska faktors, kura izplatība populācijā pēdējos 10 gados laimīgā kārtā samazinās. Protams, uzreiz var būt jautājums, nu kā tad tas ir, kāpēc tad samazinās. Nu, protams, kad mēs varam spekulēt, kas tad īsti ir uzlabojies, un, vai būtiski uzlabojies, vai bišķi uzlabojies. Nu, ir uzlabojusies medikamentozā terapija. To gan nevar noliekt, kad mūsu arsenālā ir daudz labākas medikamentu kombinācijas. Jo jāuzsver tas, ka neviens nevar pateikt tieši, kas tev palīdzēs pie paaugstināt asinsspiedienu, tieši kurš preparāts. Tā ir vairāk tāda kļūdu un kļūdīšanās un rezultāta meklēšana. Mēs pamēģinām vienu, tas īsti nepalīdz, pārējām otru vai kombinējam ar divus preparātus vai pat trīs vai pat četrus un līdz pieciem preparātiem, lai nosistu šo asinsspiedienu zem 140 uz 90. Tātad tā ir farmakoterapija, jeb zāļu terapija, simptomātiska terapija, un ja es varētu pateikt uz sitienu vai nekā Jānim palīdzēs šī kombinācija un Pēterim cita kombinācija, tad es dabūtu Nobel prēmiju droši vien. Bet, diemžēl, tā tas nav, un tādēļ mums šīs kombinācijas ir jāveido. Jāsaka arī tas, ka farmācijas rūpniecība ir gājusi uz priekšu, ļoti būtiski gājusi uz priekšu. Tas, ka šie kombinētie preparāti parādās vienā tabletē, divi vienā vai pat trīs vienā, un cilvēkam ir daudz vieglāk ievērot šo režīmu, kas ir nepieciešams, lai ārstētos. Jāpiebilst tas, ka ja šī diagnoze hipertenzija ir uzstādīta, tad šī zāļu terapija ir jālieto visu atlikušo mūžu. Un, diemžēl, tautā ir, zinām, pretestība pret šādu preparātu lietošanu visu atlikušo mūžu. Un tā ir diezgan izplatīta, vai nekad tikai puse no cilvēkiem, kam nozīmē terapiju, viņi lieto regulāri, un puse no tās puses reizi pa reizei. Vai ne? Tā kā faktiski tāda ceturdaļa, mēs varētu runāt par ceturdaļu no pacientiem, kuri daudz maz lieto zāles. Un varbūt nākušais jautājums ir, vai ne, kāpēc tad tā zāles cilvēks nelieto, vai ne. Un te arī tas sarežģīti diezgan atbildi, to tā vienkārši atbildēt nevar. Bet tā saucamā līdzestība, ārsta un medicīnas darbinieku un pacienta līdzestība ir viens no nosakošajiem faktoriem. Tā kā tam ārstam ir jāprot iestāstīt visu šo to, ko mēs runājam, ka šīs zāles jums palīdzēs. Otrs ir tas faktors, kad ko es bieži vien esmu novērojis un redzu, tas, ka cilvēks sāk lietot zāles, viņam paliek labāk. Jo nepavēlt mēs sakam, ka hipertenzija ir klusā slepa, kaut ka no sākuma to tu nejūti, ka tev ir hipertenzija, tu nekādu pateikt to īsti nevari, bet tad, kad tu aizie pie ārsta un pamēri nedēļa asinsspiedienu un redzi, ka viņš ir paaugstināts un tev ja tiek uzstādīta šī diagnoze un nozīmē zāles, tiešām reāli paliek varbūt labāk un cilvēks nelieto šīs zāles un pārstāja lietot. Vai tas nav tā, ka tā līdzestība lielā mērā ir atšķirīga pa vecuma grupām? Arī pa jā, protams. Vis korektākās zāļu lietotājs, protams, vecāks kundzītis, virs 60 gadiem. Galvenokārt tā vecuma grupa un sievietes vispār vairāk un labāk ievēro režīmu, tā saucamo, nekā vīrieši. Un te man arī varbūt jāpieskarās tam jautājumam par to veselības vērtējumu, veselības novērtējumu cilvēkiem kā tādiem. Šīs pētījumos, par kuriem mēs runājām, mums arī tā saucamā veselības vērtēšanas skala, ka katrs cilvēks novērtē savu veselību,
vai viņa ir, tā rupi sakot, laba, ļoti laba, nu, tāda vidēja un nu, tāda nesevišķi laba, ja? Tāds, nu, četrās grupās tiek vērtēta šī veselība. Un man pārsteidz tas, ka šī veselība laba un ļoti laba ir vairāk nekā 50% cilvēki sevišķi vīriešiem. Un tagad ir tas jautājums, vai tad, ja vīrietis ir 50 gadu vecs un viņš ir smēķētājs, viņam mazliet paaugstināts asinsspiediens un jau zināms tuklums, vai viņš ir vesels, vai viņam ir laba veselība. Viņš saka, jā, man ir laba veselība. Tātad viņš vēl nejūt šos simptomus, kuri tulīt sāks kļūt jau jūtami un redzami. Tā kā katrs cilvēks, kuram ir šis riska faktors, ieskaitot arteriālo hipertenziju paaugstināt asinsspiedienu, nav vairs vesels. Arteriāla hipertenzija ir viens no insultu pamat veicinātājiem un arī izsaucējiem. Arteriālā hipertenzija traucē arī periferajiem, ja visbiežāk to sauc par kāju asinsvadu traucējumiem, un, protams, arī koronāro slimību, jeb sirds asinsvadu slimību pāsināšanos. Nevajag jau aizmirst to mehanismu kā tādu, jo paaugstināts asinsspiediens nozīmē asinsvadu cietības palielināšanos. Un ja tā caurule paliek cietāka, tad tai sirdī ir vairāk jāstrādā pret pretestību. Tātad viņai vairāk jāpiepūlās, lai vienu un to pašu asiņu daudzumu dabūtu cauri šīm caurulēm jāsinsvadiem uz audiem. Un līdz ar to sirds nogursta laiku. Un iestājās tā saucamā sirds mazspēja, sirds nepietiekamība. Nu, tāds apmēram ir tas stāsts par šo riska faktoru.